Veselības nozare norāda, ka kritiski trūkst 140 miljonu eiro, lai šogad turpinātu nodrošināt pamatpakalpojumus. Tajā skaitā finansēt izmeklējumus un kompensējumās zāles. Ministrijas aicinātas savos budžetos atrast rezerves, ko varētu novirzīt veselībai, par ko jau šodien ar premjeru varētu runāt Finanšu ministrija. Pie mums uz interviju šorīt aicināts ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Runāsim gan par naudas atrašanu veselības aprūpē, gan sadarbību ar Igauniju sašķidrinātās dabasgāzes piegādei krīzes situācijās, arī par citiem aktuāliem tematiem. Labrīt. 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 Ar veselību mēs gribētu iesākt tiešām finansēšanas jautājums visai karsts, kā jau varētu teikt. Šobrīd pats nesen sacījāt, ka neviena ministrija nav pati brīvprātīgi vēl pieteikusies pārdalīt savās rezervēs atrastos līdzekļus. Teoretiski laiks vēl ir līdz kādam termiņam, bet nu, jūs sagaidāt, ka tas labprātības princips būs nostrādājis un pieteiksies kāds? To laiks rādīs. Man galvenais ir faktiski divas lietas. Viens ar veselības ministru, es runāju vakar, runāju par to, ka mums sistēmā ir ieviešami uzlabojumi. Tas ir pats par sevi, es to pieņemu kā aksiomu. Nav tādas sistēmas, kas nav uzlabojumas, veselības aprūpe ir īpaši. Veselības ministrija aktīvi strādā, vakar man parādīja pirmo karti, to saucamo veselības sistēmas pakalpojumu tīklu reformu. Nu, kuru pakalpojumu sniegs kurā slimnīcā, tā nav viena reforma, kas atrisinās viss, bet tas ir svarīgs solis. Turpināsim sakārtot sistēmu, tur man būs īpaša valdības sēde, kur mēs apskatīsim tieši šo un analogo jautājumu skolu tīklu sakārtošanā, bet otrs ir papildus naudas līdzekļi. Skaidrs, ka mums ir jāveltī vairāk, varētu teikt, no budžeta pīrāga. Es neuzskatu, ka mums būtu jāpalielina nodokļu, es neuzskatu, ka mums būtu jāpalielina valsts parāds. Bet es atbalstu to, ka mēs pārkārtojam budžetu tātad nedaudz no citām ministrijām pa labu veselības ministrijai. Katru gadu mēs zinām, vismaz 100 miljonu eiro netiek izmantot. Es saprotu, ka Irkļa kungs, valsts kontrolieris šeit bija šorīt, un es neesmu vēl ar viņu runājis izlasījis, bet es, cik es saprotu, ir tādi viens otru kliedzoši gadiem, ka ministrijas budžetā pieprasa naudu, bet faktiski nav spējīgas to naudu izmantot. Jā, altam kontos 40 miljonus tā nekustināti. Jā, un mums ir jāinteresē, kur ir šie šādas situācijas, un faktiski to jāpārkārtot tur, kur mēs zinām, ka mums ir vajadzība, un mēs to izdarīsim. Finanšu ministrs Ašarādens vakar pie kolēģis Anets Bērtulis intervijā teica, mēs savu darbu izdarīsim, bet tie būs sāpīgi griezumi. Vai to var tulkot, ka šobrīd ir skaidrs, ka trūkstošā nauda, nezinu, 40 miljonu acīm redzot, būs, bet nu, tad būs citām ministrijām jāšķirās no kādiem iecerētiem projektiem, vai tie netiks īstenoti? Nu, protams, es vēl rītdien, man ir tāda plaša tikšanās arī ar visādu veidu ārstniecības sistēmas pārstāvjiem, arī ar finanšu ministru, veselības ministru, kur es uzklausīšu, kādas tās nu, akūtās problēmas ir un skatīsimies, ko mēs varam risināt. Cik papildus naudu mēs pārkārtosim, tas šobrīd man pārāk ir spriest vai teikt, bet tas, ka mēs pārliksim nav, tas ir skaidrs. Un tas, ko finanšu ministri norāda, protams, ja ministrijas pašas nenorāda, kur ir šīs te naudas, kur programmas netiek īstenotas, tad finanšu ministrijai varētu teikt, ka daudz, nu, kā saka, bez pareizām brillēm būs spiest nu, drusku diktēt noteikumus, kā mums būs tas jāpārkārto. Un lai mēs nenonāktu līdz tam, ka finanšu ministrija no malas ir spiest, es tiešām aicinu ministrijas un ministrs nu, nekautrēties tā, šoreiz tā nav tāda, nu, nav jākaunās, kad kāda programma netiek īstenot, vienkārši atzīstam, ka tā ir, un pārliekam to naudu, kur mums ir redzāma vajadzība šodien. Par naudu runājot, Nacionālais veselības dienests izplatījis paziņojumu, ka trūkstošā finansējuma dēļ gada beigās pacientiem var būt ierobežots iespējas saņemt kompensējumās zāles. Ja tas tiešām tā notiktu, tas būtu ārkārtīgi sāpīgi ļoti daudziem Latvijas cilvēkiem. Zinām, piemēram, sirds slimnieki, viņiem tās zāles ir vajadzīgas, un ja šobrīd kā par kompensējumu medikamentu tas cilvēks var maksāt, teiksim, 10 eiro, tad bez kompensācijas tie būtu 100 eiro. Ja runa ir par pensionāru, ar mazu pensiju, kā tikt galā? Tā nebūs. Tā nebūs. Jūs varat apsolīt šobrīd.
katru gadu, kopš es esmu premjeras un pat pirms tam, katru gadu dzirdu, ka tūlīt mēs pār kaut kādai aizējiesim. Es jau saprotu, tie, kas piesaka, tie sabiezina krāsas, lai viņas labāk sadzird, ir jāstrādā ar vēstu prātu, sasniegsim mērķi, mēs pārkārtosim valsts budžetu par labu arī veselības aprūpes sistēmai. Un es esmu pārliecināts, ka šeit, diemžēl, finanšu ministram ir taisnība. Kad šobrīd visi, arī visi ministri saka, ka vajag naudu veselības aprūpei, bet viņi vēl nav sapratuši, ka tā nauda nāks jau no pašu ministrijām. Viņa nenāks no zila gaisa. Kompensējamo zāļu saraksts netiks samazināts? Es neesmu veselības ministriju vai ministri runājis par šo. Man nav nekādas informācijas, ka tas tiktu darīts, bet tā ir detaļa, par ko atbildi. Veselības ministrija, es strādāšu pie tā, lai mēs no budžeta pīrāga pārdalam naudu par labu veselības ministrijai. Un, protams, veselības ministrijas atbildībā ir kā to naudu visliederīgāk izmantot. Jā, protams, svarīgākais, lai pēc būtības šī nauda sasniedz cilvēks, kam vajag kompensējumās zāles, nevis tā kā ar līdzībām ar veikaliem krējums kļūst par krējumu izstrādājumu un samazinās iepakojumu izmērs un cena tāpat it kā nemainās. Bet, jūs arī to esat manījies. Cits saturs. Cits temats, Centrālā vēlēšana komisija un vēlētāju reģistrs arī tāds, nu, var teikt, gruzdošs arī jautājums, kas tiek darīts, lai tiešām nākamgad Eiropas parlamenta vēlēšanas varētu ar šo vēlētāju reģistru notikt, jo tagad svaiga ziņa, ka pašvaldība referendumi nākamgad 1. Janvāri šī iemesla dēļ nevarēšot notikt, vismaz tā atzīst vēlēšana komisijas vadītāji. Pirmkārt, varbūt ir lieki, bet man liekas svarīgi atgādināt, ka Centrālā vēlēšana komisija kā neatkarīga iestāde, viņai ir acīm redzot gadiem ilgi sasāpējušas problēmas, ko viņi paši nebija risinājuši. Tagad mums ir jauna vadība, izcila laba, manuprāt, un arī valsts kancelēja ir iesaistīta palīdzēt. Mums bija tikšanās, tā bija politiskā līmeņa tikšanās starp koalīcijas partneriem, kur Kučins kungs, tagad viņi strādā vēl šonedēļ pie visām detaļām, bet pamatdomi kāda, ka uz Eiropas parlamenta vēlēšanām viss būs nodrošināts, ka tā būs PMLP, kurai ir šī te bāze un tā tālāk, viņi turpinās šo darbu un tad skatīsies, kā uz priekšdienām sistēma varētu efektīvāk un tā izveidot tā, lai viņi, kā saka, uz priekšu arī varētu attīstīties. Tātad mums nekas nedraud ar Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet šī jaunā ziņa, ko es arī šorīt izlasīju, šur braucot, ka CVK tagad saka, ka šobrīd nespētu šo pašvaldību referendumu likumu pildīt, tā ir iepriekšējās vadības neizdarība. Un, protams, šis ir arī, varētu teikt, tāds ugunsgrēks, pie kā visi kopā strādā. Šobrīd tā koordinētība, kas ir starp dažādām institūcijām, viņi ir daudz citādā līmenī, kāda viņa agrāka bija. Bet, protams, tas pamatproblēma ir tā, ka IT sistēmas pamatprogramma. Iepriekšējā vadība bija paļāvusies uz vienu firmu, kurai to informācijas tehnoloģiju firmu, kurai bija monopola tiesības. Tas viss beidzās ar diezgan lielu skandālu. Tur ir dažāda veida tiesvedības ar vairāku individu iesaist vai krimināla lietas. Laikam, krimināla procesa. Jā, krimināla procesa tiesvedība vēl nav notikusi, bet tur ir lielas problēmas. Un tas izaicinājums ir, ka tas, kad varētu teikt, to veco sistēmu ir grūti lietot vairs, bet nav jau nekas vietā. Un tagad meklē, kā var pēc iespējas īsā laikā iedzīvināt to sistēmas daļu, kas ir pārpirkt pa lielām naudām. Bet kurš tad to sistēmu darbinās? Jo tie, kas prot, tur ir krimināla procesa. Kompānijas SOARS, starp citu, bija izplatījis arī publisku paziņojumu, ka ir vērsusies ar savu piedāvājumu pie politiķiem, pie atbildīgajām amatpersonām, ka neskatoties krimināla procesa, ir gatavi būt atvērti sadarbībai un tad to sistēmu darbināt. Vai šāda iespēja vispār tiek pieļauta? Es neesmu saistīts tajos lēmumos, tā ir Centrālā vēlēšana komisija. Man tas būtu grūti iedomāties, jo krimināla procesa ir par to, ka viņi ļauprātīgi esot izmantojuši savu monopolu stāvokli. Un tagad redzot, ka citiem ir grūti viņi atkal labprātīgi piedāvāt turpināt tā, kā bija. Tas jau, man liekas, nedaudz nenopietni, bet tā problēma ir faktiski ļoti nopietna. Bet šeit notiek sadarbība, tiks atrasti risinājumi. Es viņus visu šobrīd neseredzu, bet es sadzirdēju arī no iekšlietu ministra, ka saistās ar Eiropas parlamenta vēlēšanām.
PMLP turpinās pildīt to funkciju. Viņiem ir, saucamies, vēlētāji reģistrs. Reģistrs jau ir, jautājums ir par to, kurš darbina. Un viņi laikam arī būs tie, kuri darbinās. Un PMLP, tagad tiek meklēt, varētu teikt, speciālisti, kuri varētu nu, palīdzēt kopumā. Atrisinās, bet tas tikai norāda, cik ļoti ielaist šī sistēma bija no iepriekšējās vadības. Uzņēmēji un Eiropas Savienības fondu naudas centrālā finanšu līguma aģentūra, tas konflikts jau arī labu laiku sāk eskalējies. Jautājums ir par to, nu, kurā brīdī situācija izkustēsies tā virzienā, ka naudu varēs nevis kaut kur ļaut viņai izkūpēt, bet tiešām izmantot, jo nu, tāda apusēja saspēle ar argumentiem iznāk. Viens saka, lūk, jums tur interešu konflikts, jūs paši vērtējat to, kam jūs paši piesakāties. Nu, Normans Bergs arī sacījis, ka valsts jau nu, vismaz pāris gadu bija laiks, lai normatīvus iestrādātu, lai šāds interešu konflikts nepastāvētu. Nu, tā kā tas nozīmē tur diezgan vārds pret vārdu. Mums ir vairākos līmeņos. Tātad ekonomikas ministrija, kur izstrādāja programmu, nu, acīm redzot, vajadzēja padomāt par šo tur netika domāts CFLA. Tad, kad redzēja šo problēmu, viņiem vajadzēja sarkano karodziņu jau sen pacelt, lai atrisinātu, varētu teikt, sākotnēji šķiet nepareizi vai nelīdz galam pareizi izstrādāta programma. Tie, kuri atbildīgi tad par līguma slēgšanu, naudas palaišanu, redzēja, bet nu, neteica, ka ir problēma. Un galu beigās, protams, nauda neiet mūsu ekonomikā, kas ir nelabvēlīga situācija. Finanšu ministrs Sašarādin kungs ir personīgi iesaistījies. Es zinu, ka viņš ir sasaucis vairākas reizes pie galda visi iesaistītos. Es saprotu, ka tagad pakāpeniski tiek atrasti risinājumi. Šeit es ļoti labi saprotu uzņēmējs, jo varētu teikt, no es viņu pusē no tik tālu, cik man liekas ļoti svarīgi, ka šīs naudas tiešām ieiet mūsu ekonomikā. Bet, protams, mēs nevaram pārkāpt Eiropas Savienības tātad naudu devēju noteikumus un jānodrošina, ka nu, tur potenciālā interešu konflikta nav, ka nevar būt tā, ka tie, kuri piesakās uz naudām, ir arī vienlaikus vērtētāji. Un, nu, kurš ir vainīgs pie tā? Nu, es domāju, ka tur ir bijuši daudz iesaistīti, kuri vai nu to nav redzējuši, vai nav gribējuši redzēt. Skaidrs, ka, ja jūs sakat, ka šobrīd tas viss ir procesā, tad noteikti ceram, ka tas būs atrisinājums drīzāk nekā vēlāk, jo tas tiešām būtiski valsts ekonomikai kā tādai. Protams. Cits temats. Klimata ekonomikas ministri izstrādā mērķētu sistēmu, lai energoresursu sadārdzinājumu kompensētu tiem, kam tas tiešām ir visvajadzīgākais masturīgajiem. Sistēmas pašas izveida. 2 miljonu eiro tā liecina aprēķini. Vai būs nauda šādas sistēmas izveidē un vispār? Vai tagad vasara, protams, mums priekšā, bet skaidrs, ka tā sekos rudens un arī ziema. Mēs nezinām, cik maksās apkure. Vai vispār tiek paredzēts finansējums jebkādam valsts atbalstam? Ja jā, tad cik liels tas varētu būt? Un vai tie būs tikai masturīgie, kas uz to varēs pretendēt vai kā? Man otrdien, vakardien bija saruna ar KEM ministru, ar Čudara kungu par šo. Viņi tātad strādā pie sistēmu, kuru varētu iedarbināt faktiski jebkurā laikā. Nākamgad, pēc trim gadiem, pēc vajadzības, ja mums atkal pēkšņi iet energo cenas uz augšu, un mēs to valdībā konstatējam, ka tā ir krīze un ir jāiedarbina. Tātad mehānisms tiek plānots. Par tām naudām viņš neminēja man šo summu. Es vakar arī lasīju par šiem 2 miljoniem. Nu, nedaudz man uz acis pacēlās. Es neesmu informēts, tātad, kāpēc šī summa un ne cita. Nu, es to nespēju komentēt. Man pirmā reakcija, protams, ir, ka tā nav maza cena, ņemot vērā, ka faktiski tas vienkārši izmantojot esošās valstī esošās databāzes saliekot kopā. Tātad, bet mums ir jāizveido šī sistēma ir tā, lai nākamreiz, kad ir energo krīze, ka mēs lieki netērējam nodokļu maksātāji naudu. Rudenī atbalsts būs, nebūs? Ja ir nepieciešams, ja būs nepieciešams, tad viņam būs jābūt. Šobrīd nav nekādas indikācijas, ka tas būtu vajadzīgas cenas, ir krietni uz leju. Nu, augstāks nekā bija pirms tam, jebkurā gadījumā? Nu, ja mēs skatāmies kaut vai uz gāzes cenu, gāze ir tik lēta, kā viņa nav bijis laikam 2 gadu
garumā viņi ir atkritus atpakaļ. Nu, tās, tie saucamie TTF nākotnes. Jā, nu, gaidām galvenais, lai arī apkuras uzņēmumi savus tarifus attiecīgi nolīdzinātu. Nu, Rīgā laikā pa 45% ir samazinājis. Es neesmu informēts, kā visās pašvaldībās ir. Valdībā mēs sekosim līdz, ja tas gadījumā būtu nepieciešams, mums vienmēr ir iespēja šādu pabalstu sniegt. Protams, rēķinoties uz to, ka tas varētu palielināt mūsu valsts ārējo parādu. Tātad tas nav pašmērķis. Vajadzēs, iedarbināsim, bet tad, kad iedarbināsim, ir svarīgi, ka viņš būs ļoti mērķēts, lai mums, lai mēs lieki, nu, lai mazāku summu izmantot. Nē, nu, skaidrs, ka parādu audzēt noteikti nevajadzētu. Par citu tematu, bet ļoti īsi lūkšies atbildēt, Skultes sašķidrinātā dabasgāzes termināļa attīstībai šobrīd tiek runāts ar jaunu investoru, kurš būtu gatavs to attīstīt uz komerciāliem pamatiem. Tā ir izteicies Skultes LNG termināla ģenerāla direktors Miķelsons. Vai valdībā ir kāda informācija par šo? Nu, tad tas termināls būs, nebūs? Man nav informācijas, bet, protams, iespēja ir, ja kāds ir gatavs tādu būvēt bez valsts atbalsta, zaļā gaisma, likums ir spēkā, viņš netiek atcelts, un tā iespēja ir bijusi, un viņi ir vēl joprojām. Un vēl mūsu sarunu pabeidzot arī par valsts prezidenta vēlēšanām, protams, ir... Pirms tam vēl vienu jautājumu ar jā vai nē. Aizsardzības ministrijas pārtikas iepirkums, tiks lausts līgums vai netiks? Strādā pie tā. Es tiemžēl nevaru atbildēt jā vai nē. Aizsardzības ministrijas strādā, ka būs rezultāts, viņi informēs. Pāris nedēļas līdz 31. maijām palikušas jaunai vienotībai arī savus kandidāts izvirzīts. Kāds būs, kā jūs teikt arī kā partijas pārstāvis, kā premjeras jaunās vienotības darbs ar balsīm, kā sliktajām vai labajām, vai kā viņas sauc koalīcijas, ārpus koalīcijas vai visas labas, lai pārliecinātu, ka premjeras un valsts prezidents no vienas partijas nav nekāda vaina. Rinkevičs kungs gan teica, ka viņš pārtrauktu darbu partijā un ka viņš ir piemērotākais šobrīd kandidāts. Nu, manuprāt, mūsu ārlietu ministrs ir izcils kandidāts. Ja mums kā partijai tas būtu zaudējums, ja viņš kļūtu par prezidentu, es runāju ļoti saltīgi, jo tad viņš vairs nebūtu mūsu sarakstās, viņš vairs nebūtu viens no mūsu lielajiem nu, vilcējiem. Bet mēs saprotam, ka mēs nevaram skatīties tikai saltīgi uz partijas šaurām interesēm, mums jāskatās uz valsts plašāk. Arī kā premjeris es labi izprotu valsts prezidenta nozīmi. Manuprāt, viņš būtu ļoti, ļoti labs valsts prezidents, kas būtu, nu, viņš aiziet no mūsu partijas prom, bet toties, manuprāt, valsts iegūt. Par balsīm, protams, mēs pirms tam, ka Levita kungs paziņoja, ka viņš nekandidēs, mēs tikāmies ar dažādiem spēkiem, meklējot balsis Levitam. Tagad, ka Levita kungs vairs nav, mēs, protams, turpinām meklēt balsis mūsu kandidātam. Un man vislabāk patīk no visām spekulācijām un tā, tas, ko mūsu frakcijas vadītājs Ainārs Latkovskis vakar teica. Viņš mērķē uz 80 balsīm Saeimā. Es domāju, šis ir izcils mērķis un viņš pat ir faktiski sasniedzams. Nu ko, strādāsim, redzēsim. Sekosim līdzi. Paldies. Redzēsim visai drīz, jā, teica tā. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies jums. Ministru prezidentu.